Talsu komersanta kluba biedri lēma, ka valdes sastāvs paliks nemainīgs. Un līdzīgi kā līdz šim, arī šogad uzņēmēji nolēmuši līdzdarboties dažādās novada aktivitātēs. Līdzīgi kā ik gadu, arī šoreiz Talsu komersantu kluba biedri kopsapulcē ne tikai atskatījās uz aizvadītajā paveikto un domātu par jauno, bet arī balsotu par valdes sastāvu. Biedri gan lēma, ka sastāvs paliks nemainīgs. Un līdzīgi kā pērn, arī šogad tajā darbosies Āris Zapackis, Sandra Peimane, Lienīte Skaraina, Arnis Briedis un Andis Araks. Bija arī cits kantūrs, un viena no kantūrām tā kā par vienu balsi neiekļuva valdē. Kurš tas bija? Tas varbūt, lai paliek noslēgums nākamam gadam. Priecēja tas, ka ar katru gadu ir citi uzņēmēji, kas paliek aktīvāk mūsu pulciņā un piedalās vairāk pasākumos. Aizvadītais gads tika uzsākts ar 43 biedriem, savukārt gada izskaņā reģistrēti par vienu mazāk. Pavisam notikušas 12 valdes sēdes un 5 biedru kopsapulces. Pozitīvi ir tas, ka šī ir mainība, kas, teiksim, nav tikai samazinoša, bet to vietā, kas izstājās, viņu vietā nāk jauni biedri. Talsu komersantu kluba biedri aktīvi sadarbojas ne tikai paši savā starpā, bet arī ar kolēģiem citviet. Tāpat ierasta pieredze jau ir aktīva iesaistīšanās novada attīstībā un sadarbībā ar pašvaldību. Protams, ir svarīgi sagaidīt novada budžetu. Mūsu vēlme ir ar viedokli mēģināt iespējot tās naudas sadales un tās Eiropas naudas iespējamās apgūves, lai viņas būtu vienmērīgas par pakalpojumu nozarēm. Gan vietējā Latvijas mēroga pieredzes apmaiņas brauciena, gan arī sadarbības uzturēšana ar kolēģiem ārzemēs. Ir pietiekami liels izaicinājums šajā gadā, jo mēs uzņēmēji katru lietu gribam izdarīt labāk un tiksim, sasniegt labāks tiksim, rezultāts, un tie mērķi un uzdevumi ir arvien cēlāki. Šī gada ieceres saistītas ar pieredzes apmaiņas vīzīšu organizēšanu, savu sadarbības partneru uzņemšanu Dižmāras tirgus lustēs augustā, kā arī jaunu biedru piesaiste un dalība citos pasākumos. Dace Mieriņa, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija.